Re! Viss ēters ir te! Krievijas uzņēmēji mēģinājumi apiet Eiropas Savienības noteiktās sankcijas iespējams vēd arī cauri Latviju. Un naudas nelikumīgas apriķes schēmās iespējams iesaistīt arī mūsu valsts piedrīgie. Valsts policija pēc Čehijas kolēģa lūguma veikusi kratīšanas vairākās adresēs Latvijā. Un kratīšanas veiktas vairāk Latvijas valsts piedrīgo dzīves vietās, kā arī kādā bankā. Un spriežot pēc policijas izplatītā video, tā ir banka Industra. Kratīšanu laikā atrastie materiāli tiks izmantoti par pierādījumiem Čehijas Republikā izmeklējumā krimināla procesā. Un tas saistīts ar aizdomām par Eiropas Savienības sankciju sarakstā iekļautā Krievijas uzņēmēja Arkādija Rotenberga līdzekļu nelikumīgu apriti, kā arī naudas atmazgāšanu. Noziedzīga darbība izpaudās tādi, kad pārkāpjot sankcijas, tika veiktas pretiesiskas banku operācijas un naudas pārskaitījumi no aizdomas turētas personas kontrolētiem kontiem, uzņēmumu kontiem, un tad naudas pārskaitījumi tika veikti gan uz Eiropas Savienības dalību valstīm, gan uz trešajām valstīm. Lietā iesaistītas vairāk nekā 5 Latvijas valstī piedarīgas personas. Pagaidām aizturēto nav, un arī nekāds procesuālais status šajā lietā nevienam nav piemērots.